Esmu ieradusies uz Rimi Olimpisko centru pie VEF basketbola komandas. Nu ko, iesim viņus sveikt? Basketbola klubs VEF Rīga tika atjaunots 2007. Gadā, godinots 1958. Gadā dibināto leģendāro VEF meistar komandu. VEF vārds komandas nosaukumā tika aizgūts no Rūpnīcas, valsts elektrotehniskā fabrika, jeb VEF. Rūpnīcai bija arī savs sporta klubs, kurā tika izveidota VEF basketbola komanda. Kur ir treneris? Jaunākajam. Labdien, mēs esam ieradušies Svētu Kūkas raidījumu ietvaros un sveicam jūs jubilejas sezonā un novēlam jums daudz spēku, izturību un daudz uzvaras. Lūdzu, ka jums arī vēl ir no mūsu atbalstītājiem vēl. Lūdzu. Paldies. Thank you. Čau, Jāni. Jums šogad ir jubilejas gads. Kā jūs svinēsiet, kādas jūs ieceras? Nu, vismaz mazumiņ, kā skatītāji, var jūs atbalstīt. Nu jā, nu VEF ir lielākais basketbola klubs Latvijā. Jā. Šogad svin 65. Jubileja, tāds nopietnas pensijas vecums. Īstais. Un, nu jā, nu, jubileja noteikti, mēs gribam kārtīgi nosvinēt. Jā, un tāpēc mums tagad līdz sezonas beigām, jā, kas ir sezonas beigas, ir maija vidū. Jā, mums iespēja uzvarēt trīs čempionu tituls, tas ir Latvijas-Igaunijas līga, tā ir apvienotā Latvijas astoņas komandas un Igaunijas astoņas, tad ir Latvijas kauss, ja, Latvijas kausā piedalās principā visas Latvijas komandas, ja, kaut kādā brīdī, ja, nu, kas grib piedalīties, ja. Un VEF iestājas no pusfināla, ja, un tā kā mums ir iespēja Latvijas kausu vinnēt, ko mēs divus gadus iepriekš jau, nu, pēdējos divus gadus esam vinnējuši, un sezonas noslēgumā ir Latvijas play-offs, ja, vinnēt Latvijas čempionu titulu, ja, kur šogad mums ir 10 čempionu tituli, ja, Ventspili ir 10, tā kā iespēja šogad apzīt Ventspili. Sezonas mainās un spēlētāji mainās, varbūt ir kaut kas skatītājiem jāredz uz laukumu šobrīd. Nu, skatītājiem noteikti jāzina, kad mēs noteikti kad ražojam to produktu Latvijas izlasei pa lielam, ja, jo teiksim, no iepriekšējā pasaules čempionāta, kas tikko bija, kur Latvija izcīnīja 5. vietu, kāds 8 cilvēki no tā sastāv, kāds vismaz 2 gadus no tiem bija spēlējis VEF-ā. Tas tāds labs pakāpienu punkts ir daudziem Latvijas izlases spēlētājiem, arī daudz, nu, ārzemniekiem, kas spēlē jau parasti visi pēc VEF-ā aiziet uz labākām komandām. Ja, tā kā, redzat, tagad arī treniņš beidzās, bet visi strādā individuāli un attīstās. Ja. Un arī jāsaprot to, ka mēs esam organizācija, kas principā visu naudu savāc no privātā sektora. Ja. Mēs neesam kaut kāda valsts vai doma, ja. Doma par etam kaut ko atbalstu, bet nav tā konstanti, ja, ka mums būtu. Ja, tā kā mans darbs ir noteikti savākt to budžetu, lai dotu kaut spēlētājiem tās iespējas. Ja. Un visam teiksim, 25 cilvēku stafam, kas mums ir, ja, maksāt algas un visi. Un mēs pa lielam daram sabiedrībai labu, ja, jo audzinām citus, bet reāli ne uz valsts rēķina, bet uz pašu to, ko mēs atrodam. Un kā var nokļūt VEF komandā? Kas ir tie, kas tiek pie jums? Teiksim, kaut kur trenējās citās skolās? Nu jā, nu, noteikti mēs sakojam līdz arī jaunatnes basketbola līgās, ja, un tādas talantīgākos noteikti mēs uzrunājam. Ja. Mums ir sadarbība ar Rīgas Stradiņu universitāti. Ja. Tā kā jaunietis, teiksim, pēc 12. Klases labi spēlējot basketbolu, var nošaut divas zaķis ar vienu šāvienu, iegūt labu izglītību Rīgas Stradiņu universitātē, trenēties RSU un VEF sistēmā un varbūt tikt izsaukts uz lielo komandu. Tā kā, tā kā ir iespējas arī līdzīgi Amerikas variants nebraukt projām, bet palikt RSU VEF sistēmā. Jā. Varbūt ir kaut kas tāds, ko ir vērts, tā kā, nu, mazliet pastāstīt skatītājiem, kas ir bijis tāds? Jā, nu VEF-ā man ir principā bija viena no labākajām sezonām karjerā, ja, kad es pats vēl spēlēju. Es biju trešais rezultīvākais VTB līgā, ja, tas gads bija ļoti labs mums. Mēs ieguvām Latvijas čempionu titulu, kur mēs it kā nebijām favorīti, ja, un VTB līgā mēs palikām septītie, ja, kas tāds labs panākums bija. Kur basketbols ņem enerģiju, ja kāds pats saka, reizēm ir tā, ka nu, nu nesanāk, bet ir jānāk atkal un jāspēlē. Kur ir tas? Kur ir tas? Nu, profesionālais sports tas ir nežēlīgs. Ja. Kad tā, ka tu uzvar, visi labi, tad, kad tu zaudē, nu nav tik labi. Ja. Un jāsaprot, ka viņi ir profesionāli basketbols, tas viņiem ir darbs, kā jebkuram citam, kas iet uz darbu ofisā vai vienalga kur, ja, viņiem tas ir darbs, nu, un viņiem jāmāk ar to sadzīvot. Ja zaudējumi, tas nozīmē, tev jāizdara secinājumi, kāpēc tu zaudēji, vai kas tev jādara, lai tu nezaudētu. Tu jau arī zaudēt, bet kā tu to zaudē? Ja tu zaudē cīņas par un visu, un to skatītājs redz, skatītājs jau novērtē to, ka viņš atnāk uz spēli, ja arī komandai sanāk zaudēt, bet viņš redz, ka
Džeki cīnās pa katru centimetru, ja tur viss ir enerģija un tā. Nu, tas ir sports, ja šeit tad tu zaudē. Protams, ka uzvars tas iedod papildus motivāciju. Un mēs jūs aicinām uz spēlēm, nākiet, atbalstiet, lai mums būtu labāki rezultāti un lai būtu patīkamāk spēlēt. Un ticiet man, laika pavadīšana sporta spēlē vai basketbols ir ļoti jauka. Paldies tev, Jāni! Paldies!